Re, viss ēters ir te! Bērnu slimnīcas ārsti aicina pašlaik uzliesmojušo vēdera vīrusu maksimāli ārstēt mājās un neatliekamās medicīnas centrā vērsties tikai tad, ja bērns nemaz nedzer, kļūs apātisks vai nenomierināmi raud. Pēdējā laikā centrā vēršas ap 150 bērnu dienā, tā pamatīgi noslogojot centra darbu un ne visiem atvestajiem tiešām nepieciešama stacionēšana. Turpināja Kīnce. Cauri biezajam sniegputenim ik pa brīdim pie neatliekamās medicīniskās palīdzības nodaļas piestāja auto. Vieni atbrauc ar neatliekamo palīdzību, citi paši. No 150 palīdzības lūdzējiem lielākais vairākums ir ar caureju un vēmšanu. Zarnu infekcijas mēdz būt gan ziemā, gan vasarā, un ja ir uzliesmojums, nu, tad tas ir tipiski, viņš ir daudz kur. Vēdera vīrus ziemā nav nekas unikāls, taču mediķi aicina kritiskāk izvērtēt mazo pacientu stāvokli. Uz slimnīcu noteikti jādodas, ja bērnam ir apziņas traucējumi, ja bērns raud bez asarām vai raud tā, ka nevar nomierināt. Arī tad, ja caurēja vai vēmšana ir nepārtraukti. Ja bērniņam vairāk kā 6-7 stundas nav divreiz, viņš ir ļoti saguris, ja viņam ir ļoti sausas gļotādes. Tur viss ļoti, ļoti sīksmāk uzrakstīts, tā kā tiešām, ja ir caurēja vēmšana, sākam paši mājās un tikai tad, ja netiekam galā, tad braucam uz bērnu slimnīcu. Kamēr turpinās vēmšana, bērnu nedrīkst spiest ēst. Daudz padomu atrodam bērnu slimnīcas mājaslapā un tāpat iespējams saņemt telefonisku bērnu slimnīcas pediatra konsultāciju. Mēs tiešām šobrīd aicinām visus vecākus, jau bērnus saprātīgā vecumā lūdzu mazgājam rokas, mazgājam augļus dārzeņus, nelietojam vienus traukus, jo šobrīd mēs tiešām saskaramies ar visdažādāko vecumu bērniem, kuri pie mums nonāk vienkārši sakot ar caurēju un vemšanu, no ar šīm zarnu vīrusu infekciju izpausmēm. Tāpat tagad, kad skolā sācies ziemas brīvlaiks, ar bērniem jāpārunā drošības jautājumi, jo putenim mitējoties, daudzi dosies baudīt ziemas priekus. Bet to nevajadzētu darīt pārgalvīgi, lai brīvlaiks nebūtu jāpavada ar ģipsi un gultā. Aiki Insolovs, Peršvits, Latvijas televīzija.